Ātrās palīdzības un policijas auto šodien pēcpusdienā Prāgas centrā. Haotiskas ainas cilvēkiem bēgot pēc tam, kad sākās apšauda ēkā Jana Palaha laukumā. Tur atrodas Kārļa Universitātes filozofijas fakultāte un Mākslas, arhitektūras un dizaina akadēmija. Atsliecinieku publicētos video redzams daudz policijas auto un dzirdams šāvienu troksnis. Sociālajos tīklos arī attēls, kur esot publicējis kāds students, kurš esot aizbarikādējis durvis, lai šāvējs netiktu iekšā. Tāpat attēlos cilvēki, kas slēpās no šāvēja ārpusē uz margām, vairākus stāvus virs zemes. Un arī pats šāvējs uz jumta. Policija vēlāk paziņoja, ka viņu likvidējusi. Policija noslēdza laukumu un vakarā turpinās notikuma vietas apsakošana. Policija paziņoja, ka uzbrucējs bijis universitātes students, 24 gadus vecs vīrietis no kāda ciema, pārdesmit kilometrus no Prāgas. Iepriekš pa dienu miris atrasts arī viņa tēvs. Runājot par uzbrucēju motīviem, policija teica, ka viņš esot iedvesmojies no līdzīga veida masu apšaudēm ārvalstīs, piebilstot, ka šodienas uzbrukums Prāgā nav saistīts ar starptautisko terorismu. Gints Amoliņš, Latvijas televīzija.